Labvakar, novadnieki, labvakar, viesi. Jā, šodien ir tādas savādas sajūta, jo šķiet, ka mēs jau kaut kur reiz esam tikušies. Daži desmit gadus atpakaļ, lai sanāk kopā, lai iebūt spēku. Ar mums kopā ir daudz tautas. Ar Ukraiņu tauta ir daudz tautas. Šobrīd kopā tautas, kurām ir bijis līdzīgs notēks. Polija, Lietuva, Latvija, Igaunija, tās ir tikai tās dažas valstis, kuras ir mums vistuvāk un kuras ir vistuvāk šobrīd Ukraiņu. Bet pēdējā gada liecina, ka cietušas ir arī citas tautas. Pa mazu, mazam lietiņam, pa pišķiņam, bet cietušas no šī neprāta, kas šobrīd notiek Ukrainā, kas ir notikušas arī vienpārcības. Un mūsu vēsturiskā atmiņa, protams, neuzdod vairs jautājumus, kāpēc mēs esam šeit, kāpēc mēs ejam palīdzēt, kāpēc mēs gribam ziedot, kāpēc mēs gribam palīdzēt, mēs esam gatavi atņemt, atvērt sirdis un uzņemt bēgļus. Un spēka mums nepietrūkst. Nepietrūkst spēka. Bet tagad es gribētu parunāt par šo vakaru, kad mēs visi esam kopā. Sociālajos tīklos ir šausminoši kādi. Šausminoši kādi, kur bērns gulēja uz galda, kur mediķi tam centās palīdzēt, un tas, ko es nekad savā dzīvē nebija pieredzējis, mediķiem nācās aizspiest bērnam acis. Es gribēju, man mājās bērni, es gribēju doties pie sievas un parādīt, kāds šausmas notiek, bet es sapratu, ka tas nav cilvēkiem jāredz, ka cilvēkiem tas nav jāpārdzīvo. Un tajā brīdī pat nepārņem naids. Tajā brīdī pārņem milzīgas bezspēks. Milzīga bezspēks. Un mēs varēsim, mums nepietrūks spēku vākt humāno palīdzību, palīdzēt cilvēkiem, uzņemt arī Ukrainas, kad būs vajadzīgi palīdzību. Bet tam ir vajadzīgs spēks, lai attaptos no tādiem brīdiem. Un to var iegūt tikai vienīgi iegūstot mieru, sanākot kopā, lūdzoties. Tā mēs varam atgūt spēku, lai dzīvot tālāk pēc tām šausmām, ko mēs reizēm piedzīvojam. Slavu Ukrainai! Un šodien es teikšu, Dievs svētī Latviju! Thank you.
Sit, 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 sit
Oh,